principā ļoti labi māk montēt arī. Rakstās nekā Es māku... Es tiešām piķīti ir aizgājis. Kur DaVinci? Sony Vegas? Adobe Premiere Pro. Nu tas ir priekšrīzinieki. Mēs jau tā līnānos. Bezmaksas programmas izmantojam. iMovie. Es ilgu laiku ar Sony Vegas joprojām tur, bet vienkārši es no kaut kāda 2000, nezinu, kura gada, man liekas, ka tikko viņš iznācis, jo es esmu izmantojis un šausmīgi pieredzis, esmu pie viņu strādāt, viņam kaut ko vajag ļoti fiks, pieksim, skolai kaut ko samontēt. Tas ir čik un viss un gatavs ir, bet vispār jau labāk ir tiešām, viņš šobrīd skatās tāda ļoti outdated tā sistēma, vai tas softs. Viņš daudz ko vairs neatbalsta, bet DaVinci tas, laikam, tas bezmaksas. Šis podcasts taps DaVinci Resolve free versija. Mēs diliģējām Danielam šo prieku. Baigi labs. Jāpiešaujās. Viņš vienkārši. Es arī kaut ko esmu mēģinājis. Paņem, atver un viņš pats intuitīvi sāc lietot. Labi, nav. Bet viņš ir intuitīvs. Es īstenībā darbam izmantoju iMovie. Ja godīgi, jā. Jūs taisat video darbā? Es taisu Reels. Bibliotekai, jā? Bibliotekai? Jā, bibliotekai. Pagaidījums ir Facebook mājaslapā. Ja jau mēs sākām par biblioteku runāt, tad tāds jautājums ir... Pastāsti kaut ko par Līvānu vēsturi. Kādas grāmatas jums tur bibliotekā? Nē, bet īstenībā pagaidiet, tā arī Līvāna biblioteka ir. Līvānu novada centrālā biblioteka. Tu gari? Centrālā. Jā. Tas tev nav parastā. Un mēs vispār esam reģionāli galvenā biblioteka. Ko tas nozīmē pastāstīt? Tā kā tādu statusu iegūt īstenībā nav vienkārši. Un nosacījums ir tāds, ka ārpus novada ir ārpus novada jābūt vēl tā kā pāraudzībā vēl kādai bibliotekai. Tikai neprasiet, kura mums ir. Nav svarīgi. Kā gribās paprasīt? Cieties, Daniel, cieties. Bet uzreiz gribās paprasīt. Tikai pasaka, tikai neprasiet. Kura? Tu piemēc ar acīm. Mēs sauksim, tu piemēc. Nē, pagaid. Līvānu novada visā ārpus novada. Rīgas nacionālā? Tā šķībā tā, kas tur Rīgā Daugavas krastā tā šiš. Es skatījos ar vienu raidījumu, kas bija no 2000 kaut kura gada, tur tagad nepateikšu, kura gada, bet tā, ka viņi būvētu bibliotēku. Es nobijos ar mani. Nē. Man ir pāris video kaut kur, kuras ar tevi? Gribētu, lai izdzēst. Labi, tas mēs pēc tam atzīsimies. Es tam šo tevi video. Bet tur bija kaut kādi uz akmens tilta tas sižets filmēts bija. Stāv cilvēks, tāds gados ap kādiem 30 tāds, eksperts kaut kāds kārtējs, mistiskais pseido. Un viņš stāsta, ka viņš ir redzējis, ka tā kā būvē Nacionālā biblioteka Rīgā, tā slīpā vieta, kur ir tas sāls, jā, kad amerikāņu spēcdienesti tur ieliek radaru tehnoloģijas. Lai varētu sazināties ar viņš to redzēja. Un raidījums bija par to, ka amerikāņu spēcdienesti, jā, mūsu bibliotekā ievieto speciāls. Jā, es domāju, ka... Pēc formas jau var pateikt, kas ir. Tas jau, vai tad parasti, kā māju ceļ nosceļ sienas? Kvadrātu. Jā. Kāpēc tādai slīpai sienai jābūt tikai radaru? Tad visi taču zina, ka radari slīpās sienās liekami. Jā. Jūs taču esat dzirdējuši arī par piramīdām, ko runā? Redz, viņas nav taisni. Varēja jau taču Hruščovku uzbūvēt. Eģiptieši neuzbūvēja. Viņi būvēja piramīdu. 36 kvadrātmetru dzīvokļi. Vienistabas piramīda. Jā, centrāla apkure. 4 cilvēki. Jā, un tur lejā vēl novietne vēl tāda zikā. Bet, Klausies podkastus, spied izšķīšas uz augšu tie, kas ir nevis uz leju. Kaut arī tie uz leju vairs neskaitās. Neviens viņas neskaita tāpat, tāpēc tikai uz augšu tos skaita. Un neaizmirst nospiest zvaniņu, kas nozvanīs, kad mums iznāks jauns podcasts. Kaut kā tā. Kas vispār ir topā no grāmatām tā, ko lasa cilvēki? Diemžēl romāni ir ļoti populāri. Tas taču ir labi. Tas ir tā kā Mīlas viesulis. Es gribēju arī prasīt. Kāda stila? Tas tā kā vācu filmu scenārija, tad ir romāni. Vācu filmu? Tas ir Mīlas šiem, tas pats Mīlas viesulis. Jā, bet... Ir arī tādi... Kobra 11 romāns. Semīrs. Ir arī nedaudz tā kā tāda thriller piegarša. Dažādi tie romāni ir. Bet, cik es skatos arī mūsu plauktos, tomēr ļoti daudz ir. Jo mums ir pirmajā stāvā daļa literatūras sadaļa. Nevelti viņi ir tieši pirmajā stāvā. Jo viņi tomēr ir populārākā. Bet, protams, tur nav tikai romāni. Ir ļoti dažāda literatūra.
Bet, Tas sanāk, tās ir visvairāk noburzītās grāmatas un atlikušie vāki sanāk, jā? Jā. Bet tas jau, man liekas, loģiski, jo kaut kādu enciklopēdijas vairs neņems, jo viss ir YouTube. Tad priekš kam tev vajag to? Nu, bet tie jau ir gados cilvēki, kas nāk... Tagad arī Es gados tieši jau gribēju TikTokos sēž. teikt, tas ir ļoti atkarīgs no auditorijas, jo tomēr... Auditorija vairāk vecie, jā, ir cilvēki. Šobrīd tomēr, jā. Nu, tā ir Bet- domāju. tā varētu Uz būt. ballēm iet vecie, uz ballēm iet vecie. Nu, kas tas ir? Kur jaunie? gadiem. 8, Nu, jā. tāpēc... Man ir bibliotēkas kartītē arī. Man arī. Ir. Nu, Grāmatas nav parādā. Nezinu, Jā, Nē, man starp nav. citu, es visu varu pārbaudīt datubāzē. O, sākās. Nevajag. Un Labi, viss beidzam. Kad jūs paņēmāt, ko jūs Jā. paņēmāt? Tos Pinokio Tā piedzīvojumus. kā īstenībā mēs varam pat Puika atklāt, ka varbūt jūs paši lasat romānus. Opa! Starp citu, es to varēju izdarīt. Un būtu Vajadzēja. interesanti, tā kā atnākot, es varētu tā kā jums pastāstīt. Varbūt tu jūs neesi paši ņēmis neatceraties, ko grāmatas jūs jau tik un tik lasat. gadus. Tā kā- Tā Dainis Paiglis, ABC 4. klasē. Es varētu par jums pateikt, Jā. jūs nezinot, ko es varu par jums pateikt, zinot tikai kādas grāmatas jūs esat Dievs. izvēlējušies. Žēl. Grāmatu, ko es Jā. paņēmu, ieznies, ko tu padomās. Ko pēdējā izlasījāt? Jūs varat pateikt vispār? Es pēdējo grāmatu laikam ņēmu, zinu par ko? Par ģitāru spēles, par akordiem es ņēmu. Jā, Kurā es klasē atceros. tas? Nē, tas bija pirms gadiem daudziem. Bet tas nebija ļoti daudziem gadiem. Tas bija kaut kādi gadi, varbūt tas 5 atpakaļ. Pirms pandēmijas vēl bija. Nu, tas nav tik Jo, sen. jo toreiz man liekas, iznāca Kasparam Zemītim vai kam iznāca ģitāras spēles grāmata. Kas izdeva grāmatu? Bija. Tu viņu paņēmi, tev jāzina. Es neatceros. Tas bija pirms 5 gadiem. labi zinu, Es un tāpat- kam prasa, kādas es tāpat ģitāras nemāku grāmatas. baigi Vai tu ģitāru viņu atdevi spēlēt. atpakaļ? Jā, man patīk tā nopīsināšanas sistēmas. Man baigi patīk. Tu pilnīgi no bibliotēkas paņēmi. Jā, tu paņem ar noskanēt to svītru kodu. Man ir kartiņa. Jā. Tā man nav Starp mākslīga. citu, mēs bijām pirmā biblioteka Latvijā, kur izveidoja elektronisko sistēmu. Ievies. Jā, Redzi, mēs pirmā esam biblioteka padoncētie. Latvijā. Un tagad es esmu un pirmā, jā. Es aizbraucu uz Nacionālo biblioteku. Septembrī, jā, es pati uzprasījos tā kā aizbraukt pie viņiem, nu, kā jaunais direktors, lai tur kaut ko parunātu, saprastu, ko un kādas iespējas tur sadarbība un tā tālāk. Un viņi, nu jā, jūs Līvāni pirmie. Līvāni var. Jā, tā kā Tā nebija visi zina. tāda attieksme, ka no laukiem atbraukšie, bet bija tā, ko nē. Līvāni. Nē, ir, Līvāni. ir liels respekts par to, Jā. jā, ka Līvāni bija Redzēju. pirmie. Jā. Wow. Un man pagājušajā nedēļā tieši bija visu Latvijas biblioteku direktoru sanāksme. Nacionālā bibliotekā. Izklausās interesanti. Jā, es tur parunāju ar dažiem direktoriem. Es nezinu, cik jums ir interesanti. Nē, bet tas, ka mūs zina Jā. no visām Latvijas malām, jā, es zinu, ka mēs bijām pirmie, kas ieviesa. No pieredzes Elektroniski. apmaiņā nebrauc pie jums. Brauc, jā. Ik pa laikam brauc. Īpaši daudz brauca tad, kad tikko atklāja jauno to renovēto Ēku, jā? Jā. Tad, jo es ar kolēģiem runāju, nu, tur bija tā, ka pilnīgi pēc grafika vienkārši visa Latvija brauc skatīties, jo tajā laikā tā bija viena no stilīgākajām bibliotekām Latvijā. Nu, tā varētu būt, jā. Tagad visi zobri brauc. Un es lasīju pat kaut kur internetā ir, neatceros, Delfos vai kur bija Jo? pat raksts, ka, tāds skaistāk. ka atzīts, ka Latgalē tā bija pati tā kā labākā smukākā Wow. biblioteka. Bija, bet vairs nav. Vairs nav, jā. Tas bija pasens raksts. Tas bija Linolejas 11. modelis droši vien. Tas bija 11. gada, ja nemaldos. Latvijā Delfu kaut raksts. kāda svaigāka bibliotēka. Vispār, jā, ir svaigāk kaut kāds jaunāks vai visas tās ir. Liekas, ka nav. Nav, jā. Tā tas nozīmē, ka Latgalē Joprojām pirmā vieta. Līvāni var. Jā. Līvāni var. Tu ko izlasīji pēdējo? Izvairījies no. Jā. Es redzēju, ka to Viņam tie skatījies. Jā. bazitārs No noslēpumi manis bija jau. dēls. Ko es lasīju? Es neņemu bibliotēkā. Grāmata, Jā. ko bazitārs te nestāstā. Atsveidzinātājums. Pēdējā grāmata, ko es izlasīju, bija par Šreku. Viņam ir izdota grāmata. Jā, par to, kā rumpelrūķis Šreku piemānīja. Tad tev ir jāiet uz mūsu bērnu nodaļu. Jā, man Jā, mums iet ir mazais audzēknis. 100 punktu viņš tiek grib. vestas Viņš bibliotēku, priekš jā. sevis Es viņam domāju, ka paņēma. jā, darbā. Jā, man piedzīvojums. mazajam, jā. Paslāsi kikini. Un auto enciklopēdijas, jā. Tās izšķirs tik katru Tāds vakaru. arī ir. Jā. Tu nezināji, ka es vilzu ar auto enciklopēdijā? Bibliotēkā mums kā Man nav, liekas, viņš gan jau privāto šķirsta. Jā? Bibliotēkā, jā. Nē, nu krājums ir tik milzīgs, ka Tur ir tā lieta, man liekas, tur aptver to visu. Bet pagaid, bet tas, kas stāv grāmatu plauktos, tas ir tas viss, vai ir vēl kāds pagrabs vai kaut kāda noliktava, kur ir vēl? Mums ir Jā? atsevišķas telpas, jā, bet tas, kas ir tā kā pats lasītākais, populārākais, Jā, tas ir aktuālākais, tas tomēr ir viss plauktos, jā. Kā jūs, teiksim, zināt, kurš nav vairs vai zaudējis aktualitāti? Jūs kā jūs kaut kā pēc sistēmas ko redzat, ka neņem to grāmatu? Jūs Jā, vienkārši... pēc sistēmas redzam. Cik ilgā laikā jābūt neaiztiktai grāmatai?
To gan es nevarēšu pateikt. Excelī tur gan jau ir procenti kaut kā. Nē, tur es domāju, ka tiem ir jābūt ilgiem gadiem. Jo pagaidām, kamēr plaukti atļauj, mēs krāmējam vēl. Vienīgais mums ir, piemēram, jaunās grāmatas, mums ir jauno grāmatu diena, parasti reiz mēnesī vai bišķi retāk, un tad ir paiet pusgads vai 3 mēneši, un viss tā grāmata vairs neskaitās jauna. Jo mēs tik bieži iepērkam jaunās, ka tas nedaudz muļķīgi, bet pēc pusgada viņa vairs nav jaunā. Un tad atnāk kāds patērētāja politika. Jā, un viņš meklē, kur jums tā grāmata. Jā, un visu viņi jau ir kaut kur lielajā plauktu jūrā. Kaut kur tā jau muzikā ir ielikta. Tas tā kā Spotifyā, ka dienā ielādē 10 000 dziesmas. Topi mainās mistiski kaut kā visu laiku. Brīnies, ka nevar atrast dziesmu vairs. Jā. Nē, nu skaisti. Nē, nu, jā, bet teiksim, te apmeklētāji paspēja tā izsakot reāli. Teiksim, ja tev katru mēnesi jauno grāmatu diena. Ir tādi, es nezinu, grāmatu frīki, jāsaka. Jā, grāmatu diena, jauno grāmatu diena pie bibliotekas durvīm stāv rinda. Liela? Nopietni. Es uz pēdējo gribēju atbraukt iefilmēt pat, jo tas bija sestdienā. Es nebiju, bet teica, ka nebija tik traki, kā parasti, kaut kādi 11 cilvēki. Tas ļoti pieklājīgi priekš līvāniem, vai ne? Jā, 11 cilvēki. Un tas nav pasākums, tā ir vienkārši jauno grāmatu diena. Un kāpēc stāv rindā? Viņi gaida, kad atvērsies biblioteka, jo tajā dienā visas jaunās grāmatas tiek izliktas, kurš pirmais paņems. Un mums, piemēram, tagad bija septembrī jauno grāmatu diena. Varbūt esat dzirdējuši, tagad ļoti populāri bija Zanes Daudziņas jaunā grāmata. Bērnu dienas komunālajā. Pirmajā dienā 5 cilvēki, laikam, rindā jau bija šo grāmatu. Un grāmatu jau drīkst turēt mēnesi, pēc tam pagarināt. Cik ilgi? Cik reizes var kārtot? Principā, kamēr grāmata vairs nav jaunā grāmata. Kas to var izmantot ļaunprātīgi? Vēlams mēneša laikā tomēr izlasīt. Īpaši tādas populāras grāmatas, nu, lai arī kāds cits arī dabū lasīt. Bet tā pa viena iepērk visas jaunās, jā? Tomēr jā. Jo vēl viena lieta, ka ir ļoti grūti uzminēt, kura būs tā. Par daudziņu īstenībā bija uzreiz skaidrs, bet bija vēl pāris grāmatas, kuras likās, ka arī uzreiz aizies, bet neaizgāja pirmajā dienā, bet tur piemēram 3. Okay. Kas bija pārsteigums, jo īstenībā, jo pirmajā dienā, cik tur bija grāmatas, pieņemsim 200. Nē, tik daudz laikam nebija, bet tiešām daudz. 200 grāmatu, jā. Bet nākamajā dienā es atnāku uz darbu, pāris grāmatas stāv uz galda. Tā kā visas ir pirmajā dienā izņemtas. Es nezinu, kad notiek tur tāda dzīve. Jā, es domāju, mēs daudz kur nezinām, kas pašvaldība notiek dažādās vietās iestādēs. Mēs zinām, kā mēs jau parasti spriežam bez tuvākās savā tuvākā loka. Ļoti daudz, pat nezinu, ka ir bibliotekai 2. stāvs. Pat nerunāsim par 3. 2. stāvs? Jā, labi, es esmu bijis tur. Tur 3 stāvs. 3. stāvs. Ko? 3. stāvs. Es zinu, ka tur klusās lasītavas. Jā, to es zinu, es esmu bijis. Tas ir tik stilīgi. Es tur esmu, man tur bija. Kas man tur pa sarunām bija? Kaut kādas man tur ne te intervijas vai kas bija? Nē. Zini, kas bija? Es tagad nepateikšu gads, kurš tas bija, bet es vienreiz vadīju pilsētas svētku ietvaros, bija pasākums, diskusija Līvāni. Var. Nē, 101 vai 100 kaut kas tāds bija. Es nepateikšu, kā tur tas nosaukums bija, vai 101 laikam bija tas nosaukums bija. Un es vadīju diskusiju, tur bija uzņēmēji mākslinieki, iestāžu vadītāji, domas pārstāvi, un tur YouTube viņi var iekšķīt. Viņi ir tik liela taista, man likās tas ir kā kabinets. Tas bija lejā Straumizātā. Jā, Straumizātā. Tajā te bija, un tas YouTube ir tas video iekšā. Var pastīties, tur kaut stunda vai cik viņš tur garš bija. Kas tas varēja būt pa gadu? Tā kā kas tur bija? Klusumā sēdējāt visi? Nē, es tur gatavojos, kā to visu tiešraidē taču filmēja, to pārraidīja tiešraidē Vidusdaugavas televīzija, ieraksts YouTube'ā, bija tur komentāri, kaut kādi vēl nāca mums tur paralēli, tur bija tieši ētrā mēs tur dragājām. Tā kā tas bibliotekā bija tas baigais. Starp citu, mums Vidusdaugavas televīzija brauc uz visiem pasākumiem. Viņiem vajag materiālu droši, ko filmēt arī. Bet tiešām ļoti regulāri. Un mums pat ir bijis nesen bija tā, ka viņi vienā vakarā 2 sižetus reiz safilmēja. Viņam liekas, vispār cilvēki tur tādā ziņā cepari nos, viņi ārpus darba laika. Es vēl nesen ar kolēģiem smējos, ka tas bija vienīgais kanāls, ko es bērnībā skatījos. Nekā cita nebija. Ieslēdz melnbaltu teļuku. Mums vēl melnbalts teļuks bija. Ieslēdz. Čiks. Ar tādu. Čiks, jā.
Un reāli tas bija vienīgais. Jā, bet viņu rāda tagad joprojām. Es sākumā domāju, ka viņš tikai kaut kādā YouTube, Facebookā. Nē. Jā, vēl. Jā, tas ir. Pagau 3 vairs nerāda. Es tagad aizmirsu, kā sauc to kanālu, bet nē, viņu rāda tā kā, un ne tikai šajā reģionā. RTV, viņš saucās reģionālais televīzija. Jā, RTV, jā, bet man vīram pēkšņi draugs atsūta, Reku Baiba runā. Viņš vienkārši mājās pēc darba bija uzslēdzis un tieši jo tas ir bezmaksas televīzija. Jā, un viņiem arī uz nacionālajiem mēdījiem viņi dot, es zinu, ka viņus ir pārpublicējuši, kas tas, Delfi vai kas bija, plus viņiem arī vakara ziņas 6, kad ir panorāma, teiksim, jā, kad ir LTV1. Viņi tur arī reģionālās ziņas ar reizēm ar viņu sižas tur rāda, tā ka tur ir diezgan, jā, tur. Jā, skaidrs. Kā tu nokļuvi līdz bibliotēkai Līvānos? Konkursā uzvarēja. Jā, es uzvarēju sīvā konkursā. 15 kandidāti bija uz šo vietu, kas es saprotu, ka priekš Līvāniem ir daudz. Jo visi, kam es līvāniešiem tā kā saku, vai kāds cits dzirdējis pats, uzreiz, tāds konkurss izturēja. Jā, tur bija ļoti interesanti. Bija tā, ka mēs pārcēlāmies uz Līvāniem pagājušajā gadu septembrī. Mēs bijām gadu Spānijā, atgriežoties no Spānijas, mēs izlēmām, ka mēs uz Rīgu neatgriežamies. Tomēr Līvānos labāk nekā Spānijā. Līvāni var tāpēc, ka tu... Bet ja Spānijā tu zini kā... Kas ir tuvāk Spānijai, Rīga vai Līvāna? Protams, ka Līvāna. Protams, ja lidmašīna lido, tad vēl tā, bet ja brauc ar mašīnu, protams, tu ietilp 2 stundas. Tā jūra, saule, tas viss tā nogurdina tevi, zin kā, tur... Bet kāpēc tieši Līvāni? 6 grādi. Tas ir galva kaut kādi šeit? Man vīrs ir no Līvāniem. Jā, viņš no Līvāniem. Tas visu maina. Jā. Un mēs tam citu pašvaldībā tur ar meitenēm sākām runāties. Un mēs aizsmējāmies tik tālu, ka izrādās, nezinu, kas ir Līvānu vīriešos. Mēs visas esam ieprecējušās, visas pašvaldības meitenes ir ieprecējušās līvāniešos. Ko var uzteikt tikai Līvānu vīriešus? Līvānu var. Sabiedrisko attiecību, tas ir kultūras, kur Aija Smirnova. Jā, kultūras pārvalde. Jā, tur ir viena meitene tagad vēl samelot no Rēzeknes. Tur visa Latvija ir pārstāvēta. Latvijas sievietes ir pārstāvētas Līvānos. Mūsu vīriešiem kā skatoties ar līvāniešiem, ja iepazīstaties kaut kur citā pilsētā, baigai pastāv iespēja, ka jūs dzīvosiet šeit. Nevis pastāv iespēja, bet tas ir izlemts jau podkastā. Bet es gan gadu gaidīju meklēt darbu. Šeit. Jā. Tā ir. Ja tu negribi strādāt ražošanā, tad principā tad tas tā ir, ka tev ir... Nē, man bija tāds savs, pa dzīvi man ir diezgan stingrs tāds savs uzskats. Un, es gribu to, ko es gribu. Ja nebūs, nebūs. Ja būs, tad būs. Labs un bija tā, kad bija jau, vēl bišķiņ. Un es būtu padavusies, jo īstenībā es jums varu atzīties, mums jau bija nopirkts biļetes uz Spāniju. Vienā virzienā? Jā. Auč. Tāpēc, ka, kā jau gan gads pagājis. Jā, pareizi, nekas nenotiek. Vīram ir darbs, jā? Viņam ir savs biznes. Un viņš strādā attālināt. Viņam ir viena alga. Vai viņš ir Spānijā, Rīgā vai Līvānos. Un viņš pat labāk grib Līvānos, tāpēc, ka te ir viņam senču zem, senču mājas. Un kāpēc dzīvot Rīgā, jau ar savā mājā dzīvot Līvānos? Kāpēc ne Spānijā, piemēram? Ja godīgi, Spānijā palika garlaicīgi no vienas puses. Es saku, jūra, saules. Tas pats, jā. Bet, zini, tu pierodi, un mums bija māja pie jūras. Garlaicīga. Izēja pie jūras māja. Iedomājies, skaties. Mums bija 200 metri līdz jūrai. Tu izēji. Tas ir spīk smuka tā tirkīs zilā krāstie viņi. Cita lieta šeit. Tu izēji paupnā, niedres, Bet nopietni, tu vienā brīdī, pirmos 2 mēnešus ir tas excitements. Jā, tu vēl jūties tā kā atvaļinājumā atbraucis, tu izbaudi, cik forši. Un tad vienā brīdī tu izēji, labi, aiziešu atkal gar jūru. Bet viss, tu vairs nejūti to. Bet tas tā ir īstenībā, es domāju, ka, tas ir tāda ilūzija par to, kad... Likās, ja es dzīvotu tur, tad es tur baigi labi justos. Man vienkārši bija kolēģi, kad man kā strādāju. Viņiem bija dzīvojusi, laikam, 4 gadi štatos, un 2 gadi sanāca vienā krastā, un 2 otrā krastā. Un viņi stāstīja, kā ir starpības starp to visu, un kāpēc viņi pārstāv uz Latviju. Un viņi saka, tie visi LA gala cilvēki, viņi tādi čilīgi, viņi tur tā. Viņi saka, 2:03 surfa dēles padusē un uz jūru. Viņi saka, filiāla banka ir cieta, neviens nestrādā. Tad līdzīgi kā Spānijā. Klienti vairs netiek pieņemti vienkārši, jā.
jā, tu tur vajag atvērt kontu, noformēt, ko tu vajag noformēt, teiksim, papīra kādu, jā. Es saku, 3 viss, čau, viss ciet. Tajā pašā laikā, kas ir otrs krasts, jā, tur visi stresāni, tādi, vai pušo, davai, zied, vai... Nu, tā tur ir, un šeit līdzīgi, man liekas, tas pats ir. Nu, mēs jau esam, zikā, mums tā mazajai nācijai, laikam, tas ir tā, ka mums vajag rezultātu. Mēs nesaprotam, kā var kaut ko gaidīt, kā skandināvi, teiksim, nesteidzīgi kaut ko bīdīt, jā. Mums vajag... Un kā var nebūt tā kā skaidrs mērķis konkrēts kaut kāds. Jā. Jo mēs spriedām, labi, var jau vēl to gadu padzīvot. Ko tālāk? Jā, tieši tā, ko tālāk. Jā, jo es īstenībā izmantoju to gadu liederīgi, jo es pats sapratu, es biju bērnu kopšanas atvaļinājumā, sāksim ar to. Tā kā es teorētiski varēju neko nedarīt. Es varēju ar ratiņiem staigāt gar jūru un visforši. Jā, bet es tā nevarēju, un tāpēc es izdomāju, ka man bija mērķis personāla izstāde, gleznu personāla izstāde Spānijā. Es uzstādīju sev mērķi 1 glezna nedēļā. Labs mērķis. Jā, es pat vēl nezināju. To reāli īstenot nedēļā gleznu, jā? Izrādās, ka var. Un, vai tikai izvirzīt to kā mērķi, laikam? Jā, bet reāli mērķi nevis pasakņot. Pīdienas vakarā. Tā kā Baks vai kurš tur simfoniju rakstīja nedēļā, vai kā tur bija viņam ar kaut kā tā. Un galvenais, ka es vēl nezināju, kur man būs izstāde. Bet man bija čuis, ka vajag un atnāks. Un es sāku februārī. Man bija pāris tur nedēļas pārtraukums. Man māsa precējās, tad es lidoju uz Latvijas kāzām, tad vēl kaut kas. Bet tā kopumā, jā, 1 glezna nedēļā. Man beigās bija 12. jūlijā man bija izstādes atklāšana un 16 gleznas. Wow. 16 nedēļas. Sadalām ar 4, 3 mēneši. Klau, tad tagad jāuztaisa lielāks challenge Līvānos. Mums ir Amazības centrā. Reizi dienā. Mums ir vietējie mākslinieki, kas arī taisījuši izstādes, personāla izstādes Amazības centrā. Tur var nesteigties, tur, man liekas, beigās rindas. Jā, tur ir rindas, un man liekas, ka viņi tomēr skatās uz tādiem skaļiem, varbūt, vārdiem. Nē, nevienmēr. Vietējos māksliniekus. Jā, mums sekur, piemēram, Raimondam Vindulim bija izstāde, personāla izstāde, nesnīt. Kam paga vēl bija fotogrāfi kaut kādi? Nebija kaut kādi, kas fočēja? Kaut kas bija relatīvi nesen. Kāpēc atņā bija? Var uztaisīt. Bet var tādā ziņā, jā, tīpaši kā vietējos jau... Nē, vajag to mērķi. Jo šobrīd es biju atslābus uz to gleznošanu. Man šogad bija 1 glezna, ko es jau minēju, kas bija vinila platē vāks. Kas par mākslinieku? Šī te glezna arī vinila platē. Džeza trio. Džezam, Jā, džezam. Sākumā klausies džezu, pēc tam nodot dzimteni. Un Līvāni man ir pavēruši tādas iespējas. Es joprojām esmu pārsteigta. Spānija nevar pavērt tādas iespējas. Nē, Spānija pavēra. Bija baigi forši to izstādi dabūt, bet... Kas Līvānos tas ir, tas wow, tas pārsteidzošs moments? Rīgā, tu esi, man šito mamma jau pirms pāris gadiem teica, un arī māsa. Viņas tā kā pat gribēja, lai es pārceļos uz Līvāniem. Baibiņi, labāk esi pirmā Līvānos nekā pēdējā Rīgā. Tas teksts bija uz to pusi. Tā kā, kā Rīgā tu esi, jūrā, viens no... Vai 300,000? Ieņelis sienā. Jā. Amazon breaking the wall. Jā. Un tur tas kuģis iet un tevi vienkārši iet pāri. Tur ir konvērā vienkārši tur plūsma. Droši vien tāpēc mēs te visi sēžam. Jā, sapcitu. Lai gan Dainis nav dzīvojis Rīgā. Jelgavnieks. Tu! Es uzreiz zināju, ka es negribu. Pareizi. Jā. Un tā sajūta, ka tu gribi tā kā labi, tu strādā to algoto darbu, bet, gribās taču kaut ko izdarīt. Man liekas, latvieši esam tādi. Tu vari, ir cilvēki, kas patīk, vienkārši saņem algu un, dzīvo to no mēneša uz mēnesi. Bet gribējās kaut ko tā kā, un tev darba vieta pat nedod to iespēju. Tu tā kā gribi, bet tev pat nedod. Un tad tu vienu gadu tā nosradā, otru. Kāda jēga? Kāpēc? Man liekas, ka te ir tā lieta, ka tev sākās pēc laika. Jā, un tu sāc tos lielos eksistenciālos jautājumus uzdot. Kāda jēga? Ko es gribu? Kāpēc es gribu? Un tu sāc tā kā savu laiku vērtēt augstāk un saprot, ka nav runa par to naudu, bet runa ir par pašrealizāciju. Un ja tu atrodi kur un kādā veidā, piemēram, man arī Līvānos dzīvojot, man ir baigā platforma, kur pašrealizēties īstenībā. Vienalga, vai tā ir mūzika, vai tas ir kaut kāds cits aktivitāts, jo īstenībā man visvairāk motivē tā feature, ka tas ir, tava pilsēta vai novads, ja, bet tev nevajag nekādus gigantiskos resursus, lai izdarītu kaut ko tādu, ko tu gribi izdarīt. Jo Rīgā, ja tu, piemēram, gribētu šādu studiju būvēt vai tu grupu taisīt vai vēl kaut ko, ja, mēs, piemēram, zinām ļoti daudz grupas, kas ir ar lielākiem vadiem nekā mēs, bet tieši laikā viņiem nav ne ierakstu studijas, ne viņiem nav mēģinājuma telpu. Telpu jābrauc ir stunda 30. Jā, stunda 30. Un viņi savācās reizi pirms koncerta varbūt tās, ja, bet viņus pārņem un viņi nospēlē štruntīgi, un tā stāvi
skaties, nu jā, bet tas ir tikai vārds, bet reāli darba apakšā nav. Šeit tu vari rukāt, tas ir minūtes 5, 10, viens virziens, otrs virziens. Jā, un ar kā ar mašīnām, jā, un tā, un tev liekas laika pietrūkst. Jā. Nepietiek visam. Un vēl tas, ko es ļoti, ļoti izjūtu, un es biju pārsteigta, es negaidīju, ka būs tāda rezonance. Rīgā ir tik pārsātināts viss. Tu vari iet uz kino, uz teātru, uz muzejiem, uz ballītēm, uz klubiem, bāriem. Bet bieži neies. Arī, bet es, piemēram, biju aizsākusi gleznošanas meistarklases. Man bija... Avotiņos tev bija laikam viena, jā? 4. 4 jau? Man bija 4. Kādos avotiņos? Un Viesnams avotiņi, Jersika. Jersika. Jā. Mana pirmā meistarklase bija Mārupes uzņēmējiem. Mārupē. Biedrība kaut kāda delegācija? Jā, Mārupes uzņēmēja biedrība. Šeit bija atbraukšu Līvānus, jā? Nē, tas notika Mārupē. Mārupē. Tas ir mana pirmā meistarklase, un bija 20 cilvēki, bet, viņus bija pagrūti savākt. Bija doma pēc tam attīstīt to vēl, bet nevar nokomplektēt to 20 cilvēku grupu milzīgajā Rīgā vai Mārupē. Nevar. Un es atbraucu uz Līvāniem. Bet labi, tad sanāk, ka meistarklases tagad tev ir 4 jau bijušas. Būs vēl šajā gadā vai nākošajā gadā, kad to tuvākās plānojās? Kad cilvēkiem sausīties, to vispār var atrast, kur tavā Facebook kontā vai Instagramā vai kur? Jā, manā Facebook kontā, un es domāju, ka es turpināšu sadarboties ar Daci Jankovsku, ar avotiņiem. Jā, jo man ļoti patīk tā vieta, jā. Un viņi, laba vieta, jā. Jā, viņi publicē, viņiem ir tās svētku šķūnis. Jā, un tur ir plašs, tur ir plašs. Kur cilvēks zaudēja brīvību. Tajā šķūnī. To mēs nezinām, to esam nolasē. Jā, varbūt Pirtiņa, varbūt Baļļa, varbūt Daugava, kas tā lai zina. Tur bija teltis. Teltis bija, jā? Es jau vairs neatceros īsti. Jā. Un tur arī sociālās tīklos var atrast, un tad tas, jā, es domāju, ka tas būs kaut kad tuvāk februārim, jo, manuprāt, decembris ir tas laiks, kad visi gatavojas Ziemassvētkiem, svētkiem. Janvāris ir tas laiks, kad visi atpūšas no svētkiem, un tā kā konti tukši. Jā, kas ir kaut kas vajadzīgs līdziņemšanai, kaut kāds... Vispār ir jāsaprot kaut kas no tā. Jā. Nē, ja nav vispār nekas jāsaprot. Vispār. Pilnīgi tā, ka pilnīgs zābaks atnāk, kā saka, un uzglazno Picasso Monet stila līmeņa glazno. Picasso točno var visi. Jā? Skaidrs. Jā, Picasso īstenībā pats nedaudz tā kā, kaunējās par savu mākslu. Nopietni, jā, tik švaki. Vienkārši bagātie Spānijas, tā kā bagātais slānis pirka pa lielu naudu no viņa gleznas. Vienkārši pieprasījums bija tāds. Viņš gleznoja tā, tāpēc vienkārši par to maksāja. Jā, un viņš tā kā pats teica, ka baigais mākslinieks jau neesmu. Viņš būs godīgs, Nē, kā arī tāds produkts ir vajadzīgs. Mums jau arī nav visas dziesmas tikai tur, nezinu, produkts tieši tā. Jā, bet meistarklasēs es visu nodrošinu. Ir vienkārši Tāpēc ir dalības maksa kaut kāda ir? Jā, ir dalības maksa. Un tu vienkārši ienāc vienkārši tā kā tu stāvi vienāc iekšā un tev iedod otas krāsas, kas priekšautiņu tev iedod, jā, viss tev ir krāsas, otas, zīmuļi, audekli. Jā, tādas rindas ir uz meistarklases. Piemēram, bungu meistarklase. Jā, bet man tā bija pirmā doma ienākot. Ja gribat bungu meistarklasi, rakstiet komentārās, un tad mēs padomāsim. Es gribu. Ok, rekusāri. Pirmie klienti, februārī sākam. Es gan nemāku pasniegt. Es biju uz Džeza Trio jaunā albuma atklāšanu. Kur vietā? Ola Foundation. Olā? Jā, Ola. Viņa ir reāli kā ola. Jā, riktīgi stilīga vieta. Un es apsēdos tieši bundzinieka pusē. Pareizi izvēle. Visas iemīlējos bungās. Mēs to varam piedāvāt. Mums otrajā stāvā arī elektroniskās bungas arī. Iepšu, kas ir palicis pār no viņām, ko Daniels ir izmetu vienkārši ārā elektroniskās. Nē, mēs vienkārši gaidām siltāku laiku, lai varētu viņus otrā stāva logu izmest ārā. Gribās redzēt, kā jūk ārā bungas, kad met no otrā stāvā. Vēl es iefilmēju to. Tā doma ar viņu. Mums kaut kādu brīdi mēs pandēmijas, principā pēc pandēmijas laikā, pirms mums bija šī studija, mēs dzīvojam pie Gata mammas bērniņos. Dzīvojam, ar slīpiem griestiem. Un nebija iespēja spēlēt akustiskās bungas, paņēmām lētākās, ģošāks, Millennium
Bungas Millennium firma, kā mēs smējamies 1000 gadas piekundz. Bet viņas tā kā man atgādināja bērnību bišķīt Rīga 13. Nu, ja skan kā plasmas vienkārši. Tev vajag saremontēt viņu. Stundu remontē. Varbūt mēnesi viņa vēl tā kā ok. Nē, tas, ka viņa plasmasīgi skan, ok. Nu, jā, bet tas, okay, ka viņa neiet, tev viņa jāremontē. Viņa bija pārlodēta, cik bija Daniels Šķīvis sūtījis no veikala tā kā uz garantiju, ka tur aplīsa vadi, aprāvās, tur kontakti negāja. Tu sit pa šķīvi, tā kā jāsaka kā šķīvi, skan tev ko citu tur samples vai kas tur. Beigās, kad mēs ievācāmies te, es viņas paņēmu, es domāju, maz mums noderēs. Bet es viņas tur dusmā vienkārši nometu augšā un negribu skatīties, bet... tas nav tās. Tur skats ir apmēram, zini, tā kā apokaliptiskā filmā, kad rāda, kad robotu kapsēta, tā izskatās augšā bungu kapsēta Danielam. Es tikko jums izdomāju biznesa ideju. Nu, padalies. Bet vajag vairāk instrumentus. Jūs varat taisīt meistarklasi ar dažādiem instrumentiem. Sākumā tikai jāiemācās paši. Jā, to mēs varam. Mums vēl ir garmoškas stūri. Mēs varam arī bajānus paspēlēt. Dainis vispār ir saksofonists pēc profesijas. Es esmu akordeonists. Daniels gan ir bundznieks. Es vienīgais par profesiju. Es esmu arī akordeonists. Nu, tad jau, meistarklasi. Tiep garmoškas Daina. Un man meita ir saksofonists. Nu, viss kārtībā. Jo mums šeit rakstās arī grupa, kur ir bijis trompetists, saksofonists, kas vēl? Nu jā, un citi man trompeti patīk, jā. Akustiskie instrumenti, tā kā... Nē, nu jā, cilvēki, kuri kaut ko grib darīt līdz... Kas tev labāk, trompeti vai bungas? Patīk. Tagad sāks salīdzināt. Nedrīkst tā tagad prasīt. Nu, jo prasa, kurš bērns mīļāks tagad. Apvainosies, es pateikšu trompeti. Saki bajāns. Nē, mums blīts jāuztaisa beigās, kur ātri jāatbild. Nu, jautājums uzdot un ātri jāatbild. Mums taču vēl bija jautājums. Mums ir tāda tradīcija, kad mēs iepriekšējiem viesim prasam uzdot jautājumu. Viņš nezina, kas būs nākamais viesis. Viņš izdomā kaut kādu jautājumu nākošajiem viesim. Un tas nākamais viesis atbild. Bet tas būs pašās beigās. Tā ir jauna tradīcija, un tas ir pirmā. Kas pirmā, kas atbildēs, jā. Mums iepriekšējā podkāstā bija Oskars Bērziņš, kas bija jautājumā. Viņš gribēja, lai dziedi. Jā, viņš izdomāja, ka lai bet mēs izdomājam, ka nē. Nē. Paldies. Nē, es īstenībā labi zinu, es esmu vokālajā studijā gājusi, bet es šokā tad jau vispār. Jau trešā muzikāla, jā. Vai ne, uzdosim tā, ko tu nemāki pastāstīt? Vēl es pārjaucu Boeing A350. Ar moci nemāki braukt. Vēl viena meistarklase būs. Ko tu vēlies? Ir KTMs, ir Suzuki, ir Kawasaki. Es esmu vizuāliķis, man vajag redzēt. Nu, kas tev vairāk? Čoperis, sportā, turista, enduro. Pa mežiem, pa dubļiem, pa šosaju. Kaut kas tāds uz retro vairāk. Tas piegādāt. Jā, un tad es varu piedāt ar čoperi iemācīties braukt, jā. Tā kā. Jā, tas man varētu būt. Jā, bet tur jāsaka šitā te, un kājas Latviju uz priekšu un rokas uz... Nu, labi viņam. Nu, kam tagad viegli? Nu... Toties zemāk, mazāk jākrīt. Es 7 gadus akordeonu spēlēju. Nu, tad vēl jau vajag tieši tā, taču tā sēdi, tā kā tikai tas, ka no akordionam nav 1,6 tilpums. Nav 125 Newton, laikam nav akordionam. Tu viņu visu laiku velc. Bet nē, tādā ziņā es saku, tas ir tāds kaifīgs pasākums, kur vienkārši tu izbrauc savu dienas devu simtiņu un nobrauc kaut kādu kilometru, un tas ir reāli atslēdzies no darba. Jo tiešām tas sakārto to stresu, kas pa dienu sakrājās. Žēl, ka mēs nevaram Latvijā visu sauru gadu braukāt. Varbūt nav žēl pierieptos tā kā Spānijā, skatītos uz to mocīt. Braukšu ar mašīnu. Pavas arī noslauki putekļus, nobučo tur visu. Un tu nevar palaist acis nosēdies. Eime vēl jāmaina. Jā, skaties. Iegājis garāžā, palaida noslāpēja. Kas niez, jā. Kā tagad? Gribēja braukt uz podcastu? Bet tagad taču var ceļi jau savus, ne? Šādā laikā, ne? Augsts asfalts vienīgais, jā, un kas stingzinošs, jā, kad tu brauc diezgan tāti, tad... Ja grib pasas izjūtas, tad var mēģināt. Nē, jau tādi, kas sekur, YouTube ir pilns ar dažādiem gudriniekam, tur visās Nepālas un visi šitie virzieni. Tur ir savādāki močeri. Nu, moči savādāki, bet tāpatās viņi brauc 170 km/h, tur pa sniegotiem ledainiem virsotnēm, tur 3000 augstumā, cik viņi tur brauc un tā tālāk, tā kā tas jau tāds arī. Bet moci varētu ļoti ātri uz Spāniju aizbraukt. Jā. Ļoti ātri. Ja neguļ vispār. Kaut kas, kā tika Kristaps iepriekšējā podkāstā, vai kurš stāstīja, ka 2 vai 3 dienās aizbrauc kaut kas uz Barcelonu. Tas jau nekas nav. Es ar mašīnu 3 dienās ar visu gulēšanu. Nu, tad 2 bija. Tur bija kaut kā baigi ātri. Tur bija kaut kādas stundu skaits. Kaut kas tur bija, jā.
Likās neticami diezgan. Nē, atkarīgs uz cik brauc. Bet, pa bāni, tu droši vien tu nebūs ekonomiski atkal, ja tur štiept. Jā. Nē, Vācijā pat ar mašīnu, ja tu brauc uz 130 vai 140, tev iet kā stāvošam garām. Jā, protams, tas jau tāds. Lai tu būtu plusmā uz 150, ir jābrauc. Tradīcijas, tās ir auto tradīcijas. Un tad Ferrari Polijā, aiziet tev garām. Tā jau Kaunijā jau sākas. Polijā, bet ir labs ceļš, tur var braukt. Tur ar pa tiem rāģiem liekas, tur ir ierobežojums, bet tas, ka patēriņš tev lielāks ir. 150, no 4,5 uz 5,5. Tā ir fakts, jā. Uz kilometrāžu, ka padali, kā izaug. Kafija vesela. Eksponenti. Jā, bet labi, novirzīmies no tēmas īstenībā. Ko es vēl gribēju paprasīt īstenībā? Tad ko tu vēl nedari pastāstīt? Es vēl nedaru. Ko tu gribētu pamēģināt vispār, ko tu nedari? Vai varbūt Līvānas kaut ko? Es par šito neesmu sen domājis. Varbūt var ieviest kaut ko jaunu. Un mēs tikko tu mums pamet ideju par nometnēm, nebeidz tām darbnīcām radošajām. Kad Daniels sāks dibināt savu bungu skolu. Uz Daniela viss, ka jaudīgā bungu skolā. Tas būtu challenge. Bet jāmāk ir pasniegt tomēr. Pedagoģi ir jāmāk. Jā, bet tas ir iedzimts talants. Vai ir vai nav? Man pieļausim nav. Es toču zini. Jo es gribēju teikt, tu nevar to zināt, kamēr neesi pamēģinājis. Jo ir cilvēki, kam ir grādi, entie grādi, bet viņu labāk nelaid tuvā skolē vispār. Tas tā ir īstenībā, jā, tev akadēmiski tu vari būt spēcīgs, bet tas nozīmē, ka tu vari mācīt. Tas tā ir fakts, jā. Man tā bija sasos augstskolā ar Sebā, ka es mācījos vēl, tas bija maģistros. Viņiem bija doma, ka starptautiskā augstskola tipa. Un tad tie starptautiskie, tur bija daži bija aiz ausīm pievilkti. Un tur nāca, man viens no skolotājiem bija, vai pasniedzējiem bija šitas te rūpniecības kameras, tas Enziņš. Kā viņam bija vārds? Jānis? Pieņemsim. Laikam, es nezinu. Sauksim par Jāni. Jā. Tā saucamais Jānis Enziņš. Potenciāls, ka tas ir Jānis Liels. Jā. Un tā. Un arī, zin kā, viņš tajā laikā strādāja LTRK, laikam arī Tieslietu ministrijā, viņš bija kaut kāds tur padomnieks vai kas bija. Un tas, zin kā, arī bija tā, interesanti, ka viņš mācīja tās starptautiskās tiesības to visu, un tur bija tā, kaut kas atsvaiznošs. Bija tādi, kuri bija tādi, tādi pašmācības ceļā angļu valodā iemācījušies, lai būtu starptautiskums. Un tad lauzīt angļu valodā mēģina iemācīt tev, piemēram, banku zinības, jā. Un tu tā klausies, un man mūžam paliks atmiņā kā tas viens, es nezinu, kā to kungu vairs sauc, bet vienkārši mēs visas kuras redzām. Viņš ļoti specifiski zināja vārdu banka. Ik angļu vai tu kā bank vai bank, kā citus to mīkst, to ētaisi. Viņš vienkārši ben. Mēs tā vienreiz tā labi, jā. And then it goes into the bank. Un zin tas kā indieši, tas kā tas. Tas kā ir tik klusi. Jā, un beigās, ka mums kādā pussemestrī pielicis, ka tas vārds ir bank, ka viņš to bank nav, un mums tikai saviem tas nevienās pats pajautāt, bet ko tas nozīmē. Spānijā ir līdzīgi, citās valstīs arī. Ir tā kā Singapūrā, piemēram, arī ir English un ir Singlish. Singapūra English. Franči forši runā franglišā. Jā. Bija man tā arī darīšana ar tādiem. Viņi kā aizraujās, viņš vairs nesapot, ka viņš pa pusē franciski malc. Man bija bankā tāds. Gatis, if this is possible, could you please prepare the pitch for the next meeting, please? Okay, thank you very much. Šis jau labi. Maziņu tad runāt. To jau saprast varētu. Tā ir ļoti labi. Bet ir tādi, kas ir ritīgi tādi, kā mums indiešu programmētājs bija, tas tur vispār tur. Indieši, jā, tas jau vispār. Man Erasmusā Spānijā bija arī ķīnieši daudz. Tas bija pats smagākais. Tieši ķīniešu angļu valoda. Jā. Viņi var savienot angļu valodu ar ķīniešu valodu? Centies saklausīt, lai saprastu domu. Tā beigās nebūs tomēr klausies. Latviski viņam. Ok. Šiši. Jā, jo, ja nezinātu angļu valodu, es būtu pārliecināta, ka viņi turpina runāt ķīniešu valodā. Vienkārši ik pa brīdim tu sazini tomēr. Nē, ir tomēr būs angļu, jā. Nē, ar viņiem īstenībā ļoti interesanti, jo mums no Līvāniem viens čals ir apprecējies ar ķīnieti. Es gan īstenībā neesmu viņus tagad sen dzirdējis, bet viņš vispār aizbrauca, viņš par tulku laikam strādāja, un aizbrauca uz Ķīnu. Un viņš teica, gadi tur vispār tām ķīniešu mammām, tas ir vienkārši trakums, kā tik mēģi 15 ārzemniekam. Un viņi bija Līvāns, viņam bērns piedzimis bija, laikam, viens vai divi neatceros tagad. Atkal ieprecēja, ja? Jā, ieprecināja, bet nē, viņi tagad Līvāns nedzīvo tagad. Vai brauc uz Līvāniem? Jā, un es nezinu, visas. Jā, tieši tā, jā, un es miljards atbraucās. Tad bootcamps tāds kaut kur te teltīs dzīvo, kur Dubnas krastā kaut kur, zin kā. Ja domājies, kā Līvāna attīstītos? Domājies, cik meistarklases varētu uztaisīt? Jā, hieroglifus zīmēt. Jā, nē, bet īstenībā tas būtu viens no tādiem
foršiem momentiem, ja, piemēram, novadā pieaugt iedzīvotājs skaits, nu labi, ne uz imigrantu rēķina, bet vispār, ja pieaugtu skaits, jo mums tā problēma ir, ka mēs esam šausmīgi mazi, mēs esam baigi mazi, mums, teiksim, pasākumu uztaisīt. Jā, un mēs attiecīgi arī līdzi rūkstam, un tāpēc ir tā, ka mums vajag kaut kādu, nu, ja mēs būtu kā, nezinu, novadā 20,000 jau būtu, nu, cits vēriens būtu pēc novadam, es domāju. Šobrīd mēs esam, cik mēs esam kaut kādi pat zem 12 jau esam laikam. Un tas viss ir. Es starp citu dzirdēju, ka, es nezinu, avotu neatceros tagad precīzi, bet Latvijā katru dienu 40 cilvēki izbraucot no valsts. Jā? Dienā 40. Tas taču ir nenormāls skaitlis. Nekosu? Kaut kāds uzņēmējs, nezinu, dienas biznesā vai kaut kā ir rakstīts. Ir daži viedokļi līderi tādi, kuri to ar tā propaganda. Nu, man interesētu, jā, tā kā no kāda avota. Jā, jo tur jāstāsta statistika uzreiz. Bet tā taisnība, jo tas liekas padaudz. Kā tu to mēri, nu, pēc kādiem datiem to ņem? Tad jau vienkārši pēc pāris gadiem aizvara. Nu, nē. Nevar būt tik daudz, jā? Ja mums pa visiem šitiem te izbraukājuši... Kāds jau ir atgriežas. Jā. Ja mums izbraukājuši... Es skatījos vienu raidījumu, kur Īrijā bija aizbraukšo latviešu, tā kā, nu, mēģināja viņus reemigrēt atpakaļ uz Ogri, konkrēti piedāvāja. Ogres mērs bija aizbraucis uz Īriju, kaut kāds tās pilsētas neatceros īsti, kas tur bija, bet arī tipa uzrunāja vietējās kopienas un tieši tādās prasīja, tipa, nu, kas te labāks un tā tālāk. Un tad beigās viņš, nu, tur dalījās, principā, divās kategorijās. Viena tāda, kas tika, nu, jā, es ar domu atgriezties. Otra tāda, kas pateica, nu, man te alga 3 štukas, un man jau ir pusaudzis. Viņš tad pasaka to, ka nē, es nebraukšu. Pat, ja tur Ogrē piedāvā tur visas bonusus un visu pārējo, jo tur bija labās prakses piemēri, kas tur pārcelās no kaut kurienes tur arī uz Ogri. Kurš tur restorānā strādā, kurš tur kafejnīcā, kurš tur bibliotekā, bibliotekā bija pieminēta, kurš tur pašvaldībā, kurš vēl kaut kur strādā, bet tā aina kopējā nebija baigi pozitīva vispār. Tā viss tā, ka, nu, mēs esam te un viss. Jā, bet kaut kā interesanti, ka tiešām daļa naudas tas viss ir. Zini kā, jautājums ir, kas paliek pāri. Man viens bija čalis, kas pateica, kas tur ir. Zinu, Daniels satrotas par laiku. Viss kārtībā. Jo viņš pateica tā, viņš atgriezās, un viņš pateica tā, ka Gati, ja es strādātu Latvijā 16 stundas, tā kā es strādāju tur Anglijā, viņš saka, es būtu varbūt pat bagātāks, jo tas, ko viņš nopelna, viņš saka, man reāli nomaksājot visu īri, braukšana, viss šitas te, kas ir, jā. Viņš saka, man reāli paliek 400 eiro uz rokas uz mēnesi. Un viņš saka, un tad kāda, un tā ir, jo, zin kā, daudz jau saka, jā, man tur 3 štukas, 2 štukas alga, jā, bet tas ir cipars, bet dzīves dārdzība, taču arī cita tur ir. Un tāpēc jautājums, ko es parasti vienmēr uzdodu, es saku, nu, labi, bet cik tev paliek pašam, jo, zin kā, tas sākotnējais mērķis bija, es braukšu, piepelnīšos un sūtīšu uz mājām naudu, bet tagad to naudu tā nesot vairāk uz mājām, kā agrāk. Jā, tas vilnis ir beidzies, jo daudz jau ir iekārtojušies, pārvilkuši savus vecākus bērnus, ģimenes uz turieni, un tie dzīvo uz vietas. Īstenībā, jā, bet ir tā, kas ir atgriezušies. Jā, ir tā, kas ir atgriezušies un dzīvo šeit, jo vismaz, teiksim, tas populārākais iemesls, ko es dzirdu, ir, mēs negribam, lai mūsu bērni mācās viņu skolās. Es saku, kāpēc? Bulings. Baigi. Bulings? Jā. Bet es domāju, ka tikai. Jā. Tas bija viens no tiem top iemesliem, ko, teiksim, tie, kas nāk uz skolu, kas saka, jā, mēs dzīvojam tur mēs atgriezāmies. Un tā, zin kā, paši tev pajautāt, no kas tieši tie skolā tā un tā. Es saku, nu jā, redziet, nu tomēr Latvijā visādi arī ir, viņi saka, bet, nu, tur nav tik ļauns tas bulings tādā ziņā. Bet varbūt kā kurā skolā, kā kurā pilsētā, arī, protams, jo īstenībā ir ļoti starptautiskas arī skolas, kur no visas pasaules sabraukuši. Bet manai meitai arī bija bulings Spānijā. Dēļ tā, ka nav vietējā vai? Un galvenais, ka viņu bulingoja arī nevietējais. Tas bija vispār Ukrainas. Viņai bija diezgan daudz vietējiem. Mēs toreiz Katalonijā dzīvojām. Kataloņi, viņi bija šķiņ citādāk nekā tāds klasisks spānis. Viņi tādi īstenībā tādi bišķi tā kā latvieši. Viņi tā kā atsevišķus. Viņi tādi, nav tādi čilīgie, tie mierīgie, smaidīgie spāņi. Nē, viņi tādi baigi patrioti, jā, viņi taču gribēja atdalīties no Spānijas. Pareizi, bija viņiem tur referendums. Un mēs bijām tieši tajā laikā dzīvojām Spānijā. Un tas ziņās rādīja, un mums tur zvana raksta rādīja, vai, kas jums tur notiek, pikieties ielām. Jā, un tad vietējā katalāņu skolā gāja meita, un pirmā mācību valoda galvenā bija katalāņu, un spāņu bija tikai otrā valoda. Viņas ir baigi atšķirīgās? Diezgan. Cipā latgaļu un latviešu, jā? Jā, ne vēl trakāk, jo katalāņu valoda ir pa vidu starp franču un spāņu. Dieniņās. Jo tur pat jau taču Francija blakus.
Nu, jā. Jā, tas ir tieši pie Francijas. Un tā bija grūta valoda. Viņa pēc pusgada sāka jau runāt franciski, katalāņu valodā. Varētu arī franciski, jā. Bet bija smags gads. Man liekas, viņai joprojām tā ir trauma. Viņai toreiz bija 10 gadi. Un Ukrainas viņu tur apsaukāja. Un kūdīte kā pārējus arī pret viņu. Jā, no tā neviena, laikam, valsts nav pasargāta, jo cilvēka daba ir tāda, kāda viņa ir, un ja tur iestājās kāda neirozīte, tad tur, diemžēl, tas tā ir. Ko mēs par slikto? Jā, par kaut ko pozitīvu parunāsim. Davai to jautājumu, ko prasīja iepriekšējais. Jā, restīvi jautājums. Tev pierakstīts, jā? Nē, bet jautājums sekojošs. Ja tev būtu iespēja mainīt kaut ko savā dzimtajā pilsētā, tad kas būtu tas, ko tu mainītu? Labi. Jā, tad restīvi tas bija jautājums un atbilde no tavas puses ir? Viņa būs diezgan gara. Ir tā, ka es esmu dzīvusi Bauskā, un man dzimtā vieta tā tad ir Bauska. Un Bauska diezgan nemainīgi gadiem ir tādā labā pozīcijā, jo viņi ir tuvu Lietuvai. Caur Bausku iet galvenā šoseja. No Lietuvas uz Rīgu un uz Tallinu tālāk. Un tā ir zemgale. Tur ir ļoti laba auglīga zeme. Tur dzīvo turīgi zemnieki. Respektīvi, tur viss ir... Bet ko tu mainīsi tajā visā? Šoseju caur Līvāniem varētu uztaisīt. Visu auglīgo zemes Līvāniem. Ar to es gribēju pateikt, ka viņiem tā kā nevajag manu palīdzību īsti. Man ir sajūta. Jā, starp citu, jā. Jā, man ir sajūta, ka viņiem nevajag manu palīdzību. Tā kā, ka viņiem viss ir labi un būs labi, jo viņi ir visādā ziņā labā pozīcijā. Es vienmēr aizbraucu uz Bausku, piemēram, man vajag iebraukt Rīmī. Nav, kur mašīna nolikt laukumā. Viņiem ir Rīmī jau arī forši. Viņiem jau sen ir. Lielais Rīmī, jā? Protams. Jā. Nu, ko tam mēs esam mazo Rīmī? Mums jau mini Rīmī bija kādreiz. Tur Maksim ir mazā, bet Rīmī tur ir lielais. Nu, otrais kā. Jā, win-win. Jā, bet tur vienkārši nekad nav mašīna, kur nolikt. Jā, tā kā, var redzēt, ka pilsēta ir pilna attīstās. Tu gribētu lielāku stāvvietu pie Rīmī. Lai ir tik daudz apmeklētāju, ka ir jābūvē jaunas stāvvietas. Zeme ar stāvvietām. Tur Klās stāv, tur kas tur Valtras, John Deere stāv, jā, kombaini visi. Pēc tam maizītes atbraukši. Diplomātiski atbildēja. Jā, bet man sirdī tuvāk šobrīd ir Līvāni, tāpēc man liekas, ka tomēr... Tāpēc, ka Līvāni var. Jā, Līvāni var, un man liekas, ka tieši Līvāniem vajag vairāk attīstību, un ja es varētu ietekmēt vienu lietu, es ietekmētu to, lai jaunas ģimenes atgriežas vai ierodās Līvānos dzīvot, jo man liekas, ka ja tas būs, tad būs arī vispārējais. Tas ir tas, ko vajag. Jā, tas vajag. Viss. Piekrītam visi? Piekrītam? Apstiprināts? Apstiprini. Protokolā. Jā, protokolēs. Tikai neprasiet, kā es to panāšu. Nē, tas jautājums nebija. Šeit būtu jāsāk ar dzīves vietu pieejamību. Jā, īstenībā. Nē, ir jau pieejamība. Pabrauciet pa pagastiem, paskatieties, cik ir daudz tukšas mājas stāv. Nē, zinu, kas īstenībā mums īstenībā ir arī daudz tukšu dzīvokļu, kur tiek aizbraukuši uz ārzemēm. Bet ir taču daudz strojkas vēl, kur var tikai vēl izbūvēt. Jā, bet viņas ir daudzas privātās, un sapratu, ir kaut kādas, laikam, 2 vai cik mājas bija, kuras tagad ir kaut attīstītāji paņēmuši, tā, ka tur būvēs, atstāvēs, atjauninās. Kas paņēma? Attīstītāji kaut nekustamību. Bet, ja viņi paņēma, tā ir zīme, ka viņi neieguldītu savu naudu. Protams, jā, tukšā gaisā. Jā. Nē, es domāju, ka noteikti, bet, zin kā, mana pārliecība ir tāda, es vados pēc tāda principa, ka vispirms ir jābūt infrastruktūrai, un tad nāks cilvēki. Jo, piemēram, man ļoti patīk tas viens foršs tāds eksperiments, ko laikam, ja nemaldos, laikam bija Oksfordas universitātē taisīja 2 kastes ar žurkām. Vienā kastē bija žurkas ar kāpšlīšiem, šūpolēm, ritentiņiem, bļodiņu, rūdentiņu, dzeramie, viss, kas tur vēl tu ne. Otrā kastē bija tikai vienīgi tukša kaste. Vienkārši nekā nebija. Un viņi izpētīja, ka socializēšanās, komandas darbs, apmierinātība ar savu eksistenci vai dzīvi, bet tiem, kuriem kastē tur viss tas ņigu gāja, visi tie ritentiņi, viss pārējais, ja, tā žurkas auga daudz labāk un vairojās. Tās, kas bija kastē, tās bija reāli depresijā no sērijas, jo tur nekā nav.
Un tāpēc es domāju, ka mums labi cilvēks nevar žurkuros tādu konkrētu salīdzinājums. Bet idejiski, ja tā paskatās uz galīgi no tiem nomalējiem tādām, kur nekā nav, ja mēs paskatāmies, kādi cilvēki dzīvo tur, tas ir loģiskas sekas, kāpēc viņi ir tādi, kādi ir, jo tur nekā nav. Tu zini, ka es arī nomalē dzīvoju? Jā, bet zini, kā es esmu bijis tādās nomalēs, kur godīgi pateikšu, es nezinu, kā vispār var dzīvot, bet cilvēki dzīvo. Un tas tepat Latvijā, tas nav nekur tā tālu. Tepat Latvijā. Viņiem ir televīzija? Krievijas, jā. Kaut kā tā, cilvēki dzīvo. Un tie pašā laikā, viņi saka, jā, bet mēs neredzam. Viņi zina, ka viņi ir Latvijā? Viņi zina, jā, bet redzi, kā ir, te ir tas, kad dzimuši auguši Latvijā, bet runā krieviski. Dzimuši auguši Latvijā, bet nevar nosaukt, kas ir valdības kaut kādu, pārstāvi, kaut kādu prezidentu. Jā, kā, kad tu pasaki uzvārdu, tas, jā, tā. Bet tā, ka viņi sekota, ka viņi būtu aktīvi kaut kur piedalītos, nē, viņi drīzāk tādi kā astumti sanāk šobrīd. Un tā ir tā, ka tu neesi informatīvā telpā, jo autobus līdz tiem var neiet, mašīna ir kaimiņam, un kaimiņš, kad brauc, tad mēs arī aizbraucam uz kaut kurieni vēl, ja? Un tad paliek, bērni, protams, aizbrauc projām, paliek tikai veči, ja, kā saka, mājā, un tad sākās slimošanas, un tad sākās vēl nezinu kas, un banka nav pieejama, un pastu slēdza, līdz veikalam 4 kilometri, un tad, jautājums, kā tu dzīvo, ja? Un tā arī cilvēki dzīvo, un tā ir realitāte. Tāpēc... Baigi gara atbildi sanāca. Jā, arī gara es aizmirsu jau. Es gan dzirdēju par žurkām otrādāk tieši, bet labi, tur droši vien zinātniskā kļūda. Es vēl zinu tādu pētījumu par vai žurkām, tās nebija žurkas vai peles, ka tās, kurām viss ir, viņas slinkas paliek un ātri nomirst, bet tās, kurām nekā nav, viņas mēģina izdzīvot un cīnās līdz pēdējiem. Es vēl zinu tādu, kur pārbaudīja līdzjūtību, taisīja ar elektrošoku sita žurkām un izpētīja to, ka līdzjūtība ar žurkām ir, restīvi, ja tu ar elektrošoku sit žurkai, otra žurka, kas tie apšā būrī ir, viņa pārdzīvo līdzi, viņa izjūst stresa, paaugstināt stresa līmeni. Nevis kā viņai, bet par to, ka viņas to otru to žurku. Kaut kādi sabistiski eksperimenti. Kāpēc mums Lasdā vairs spēles neskrien? Jā. Viņas ir beigušās. Man arī neskrien. Nē. Beidzās vienkārši kvotas. Tās rudens spēlē. Nē, viņas sāk izglītoties vienkārši. Zin kā, tev ir tās šitās, viņam zin, tur kurs ir kaut kādi vietēji. Meistara klase, kā aizjām. Nē, viņas vienkārši jau jūtas, šitas siers, nē, vajadzētu kurtas malkā kaut kādu. Brīt. Jā. Kur ir pudetais siers vispār? Jā. Bet bet tad jautājums tagad tev jāizdomā tad nākušajam viesim, jo mēs īstenībā paši nezinām, kas būs tā, ka mēs zinām, jā? Pieņemsim, ka zinām. Labi, es nezinu, bet... Es tā nezinu. Vai viņš vai viņa... Pieņemsim, ka zinām. Pieņemsim, ka zinām, bet mēs nezinām. Bet jautājums, kāds būtu no tās puses. Jā. Man liekas, tā kā mēs esam Līvānos, un mēs tomēr visi esam pa Līvāniem, vai ne? Man gribas tomēr, ka tas jautājums būtu saistīts ar Līvāniem. Ja viesis nav no Līvāniem, tad būs jautājums trompetē vai bungas. Tas nebūs. Par Līvāniem. Man tad jau bija sarežģītāk par to, par dzimto vietu. Kādus tu redzi Līvānus pēc 20 gadiem? Kādi ir Līvāni pēc 20 gadiem? Tas nozīmē, ka mums jāaicina tāds, kurš vēl 20 gadus šeit noteikti dzīvos. Kurš vēl 20 gadus dzīvos, jā. Labāk tādu aicināt, kurš nedzīvo, lai domā sēž. Jā, vizionāru kaut kādu vajag. Kas mums tāds? Man liekas, ka 20 gadi varētu būt tāds labs laika griežums, jo 10, man liekas, ļoti ātri palido. Jā, un īstenībā, ja tā godīgi, es paši tev vispār daudz domāju, kā vispār izcīsies Latvija pēc 20 gadiem. Jā, vai būs Latvija? Vai būs Latvija reāli, jo šobrīd, es nezinu, mēs jau te runājam, tur Eiropas Savienība, tur šūpojās, tur neturās kaut kas, tur Polija, šobrīd visā Ukrainas kara kontekstā, teiksim, tur ļoti ieņem pozīciju, vecā Eiropa vēl savu pozīciju ieņem, tur mēs tur pa vidu ar savām, kā saka, iegribām un nevarēšu, savilt kaut kādas lietas kārtībā, teiksim, savā zemē. Redzēs, kā būs. Var jau būt, ka mēs būsim tiešām pārņemti. Varbūt Vācijas migranti tagad, ko viņi tur aicina pie sevis. Mums tie sabrauks pie mums tagad. Bet starp citu, man ir tik pozitīvs viedoklis par Līvāniem. Izveidojas. Jā, es sāku strādāt, es vienu ekspertu vienkārši savā jomā satieku. Nākamo vēl ir tādi cilvēki, kas Rīgā pat būtu uz izķeršanu, un viņi strādā šeit Līvānos. Viņi te ir, un man pamazām tā sajūta, ka es esmu vienkārši nokļuvusi kodā īpašā pilsētā. Nopietni. Es nepārspīlēju. Ekspertu koncentrācija. Ielija vai kā to silikonu. Koncentrēs, jo Līvāni geogrāfiski ir pa vidu Latvijai punkts. Mums zin kā mēs Līvāni geogrāfiski
tuvāk Spānijai. Tāpēc eksperti vairāk te ir. Ūdens āderes, mums ir Tuvāk divas upes un dienvidiem. avotiņi apakšā, tu visādi tur pazemes visādi. Divas upes un avotiņi. Jā, tā kā viss. Viņš ir avotiņš, jā, pareizi. Avotiņi ir Kūku pagastā Jēkabpilī, karoči. Jēkabpils vai Krustpils. Jā, tur ir vēl viens tāds viesu nams. Arī ar līdzīgu nosaukumu. Jā, tikai Tad viņi ir var aizvākt. maz. Vēl ir kaut kur te apkārt pilns ar tādiem. Mēs neesam vēl sajaukuši. Nu jā. Bet bija to tam. Nē, mums bija vienais, mums bija pasākums, bija jāspēlē, kas tas bija kaut kāds kāds, jubilē, kas tāds Bija jāpiedomā, uz kuru pusi braukt. Jā, un tā Uz kuru pusi mums jābrauc? Tad svānam, tad, nē, jums jābūt tur, ok. Nē, bet pat Google ir divās vietās avotiņi Jersikā. Es sākumā aizbraucu pie Jersikas pamatskolas. Jā. Tur kaut kas, Jā, tur nepareizi. arī ir. Tas tā kā mājām dzīvot, Viņš Nē, kaut kā tur arī nevajag. rakstīts viesunams. Viesunams vēl viens. Viesunams avotiņš vai kā tur. Jā. Tur ir kā. Nu tad, jo vairāk avotiņu, jo labāk. Ko lai saka? Nē, bet tur nebija, tur bija tikai skola. Es nezinu. Varbūt bija sākumā nejuši. Tur jau visvalža statujas stāv vēl. Vai sēž kā? Sēž laikam. Neesmu redzējis. No koka tāda. Vajadzēs aizbraukt. Nu, aizbrauc gan pasties. Pie visvalža ciemos. Nu, skaidrs, ne? Nu, ko lai saka, nu? Laiks ir pagājis. Cik jau stunda pārliekam pagāja, jā? Mērķi tempā pagājis laiks ir tā kā. Paldies, kā tāds. Jā, likās tikko iesildījām. Nu, jā, nu. Tā parasti ir. Tā ir, jā. Kā saka, dzīva saruna par dzīvām lietām Līvānos, kas notiekās tā kā... Ja kādam ir komentāri, jautājumi par meistarklasēm, par bibliotēku, tad par tām jaunajām grāmatām, kurās dienās parasti ir tās grāmatas jaunās? Katru mēnešu pirmajā sestdienā. Nu, re, katru mēnešu. Bet jāsako līdzi arī. Jā, Facebookam. Un jā, varbūt no janvāra būs iespēja arī mācīties pastāvīgi gleznošanu pie manis Līvānos. Tā kā Līvānos dzims veseli Picasso un kas Lasījāt grāmatas. 7. decembrī tiekamies bibliotēkā uz jauno grāmatu dienu. Tieši Kas tā. tad tagad būs tāds aktuāls? Tad tas, lai paliek intrigai noslēgumā. Jamesa Bonda jaunā grāmata. Nu, romāns. Jā. Bruce Lee jaunā grāmata, starp citu, bija Bruce Lee grāmata, bija iepriekšējā jauno grāmatu dienā. Tā ir pie manis pievākta. Izmantoja dienesta stāvokli. Nē, man arī ir lasītāja kartiņa. Viss ir godīgi. Jā, Tad jau labi. Tas bija galvenais pārliecināties par to, ka te ir lasītāja. Īstais ielas, kas Viss atbildēja. tā tieši pajautāt bija nē, es vienkārši, bet tagad es noskaidroju, ka tev ir lasītāja kartiņa. Jā, ok, skaidrs. Varam dzīvot mierīgi. Labi, čiki bum. Labi, spiežam stopu, jā? Stop, jā. Stopē. Tik vien tās tā.